lieta, ko, protams, ir jāpastāst, tās ir bebra dziedzeres, jūs redzat, kā mēs viņus izņēmām ārā, un viņus var izmantot arī medībās, vai ne? Lai to izdarītu, protams, ir vajadzīgs kaut kāds metāla teikānu vai kur viņus ieliet. Tātad mēs uzvāram ūdeni karstu, ieliejam ūdeni šai traukā, ieliekam iekšā bebra dziedzeres, un kamēr viņi karst ar kādu koku, mēs viņus saspaidam, lai veidot tādu šķidrumu, kas ir pils ar šo dziedzeru smāružu, vai ne? Pēc tam, kad tas trauks ir, uzliekam virsū vāciņu, lai viņš tur vairāk tas ūdens arī, lai lielāka aromāts te viss paliek iekšā. Pēc tam, kad viņš ir iesūcies un atzīstis, tad mēs viņus ieliejam kaut kādos pildījumos, traukos. Šitas viens no labākajiem pēdējā laika traukiem ir, jo viņš ir ar vāciņu, ko viegli attaisīt ir, kurā gadījumā, ja mēs pildām savādākos traukos, tad būs, protams, tai korķī vienam ir jābūt ar korķim ar caurumu, vienam bez, un vienkārši tas aizņem ļoti lielu laiku, ka mēs skrūvējam vaļā, skrūvējam ciet. Un medjot ar slazdiem, ieliekot slazdu, mēs attaisam vāciņu vaļā un pasmidzinām. Pasmidzinām uz augšu vai uz leju. Tas ir domāts priekš tam, ka tā kā bebrs ir nometnieks, un vakarā izpeldot ārā viņš jūt, kad aromāts ir, kad ir viņa mājās vai viņa noteiktā teritorijā iepeldēs cits bebrs, un viņu padara ļoti agresīvu un divreiz aktīvāk vai pat trīsreiz aktīvāk nekā viņš parasti ir, vai ne? Un tas uzreiz automātiski rāda arī labākus medību rezultātus. Arī var, protams, viņu izmantot arī gaidas medībās, kad mēs aizjām un redzam, ka tur ir kāda barotava. Pie barotovas mēs varam laicīgi, ja mēs kaut kādu pusstundu vai 20 minūtes pirms bebra staigāšanas ierodamies tur vai ne, pasmidzinām tad uz to barotavu, pasmidzinām uz robežām, un arī bebra tajā vakarā būs daudz aktīvāk, vai ne? Arī, ja gadījumā mums sanāk nākt pa vējam uz to bebru nometni, tad mēs varam zābakus apsmidzināt paši savējos, lai nepaliek nekādas smaržas un nav nekādas tur bebram, bailes tai vakarā darboties.